Plīsiet sveicināt, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes. Nu ko, Uldons TV ir atpakaļ šodien ar jums. Un šodien Uldons TV sāk savējos sociālos eksperimentus plus prankus. Un šodien būs sociālais eksperiments. Un kopā es šodien esmu ar nevienu citu kā Bāržiju. Sveicināt jau visiem. Jā, Bāržijs man šodien būs kopā ar manim šajā videoklipā. Un šodien mēs pārbaudīsim, cik izpalīdzīgi ir cilvēki Rīgā. Tas nozīmē to, ka mēs šodien ar Bāržiju iesim pa ielu un izmetīsim šādas ten papīrītes. Parā Bārži, kā tas izskatīsies? Tāds ir, vot šitā tas izskatīsies. Tieši tā, iesim un vienkārši nejauši paklupsim. Un šīs lapas mums aizlidos pa gaisu un paskatīsimies, vai cilvēki mums uz ielas palīdzēs viņus savākt. Tāpēc, nu, pārbaudīsim, vai ne, Bārži? Kā cilvēki būs izpalīdzīgi Rīgā vai nebūs izpalīdzīgi, vai vienkārši paies mums garām. Nu ko, sākam? Sākam. Let's go, aizie! Atvainojos, mērtenis, ļoti. Jā, paldies tiešām. Ļoti atvainojos, ka tāds sanāk. Šitas bija labs, ne? Šī bija labs. Oh, atvainojos. O, ļoti atvainojas. Paldies liels. Tā, mikrofons kārtībā, laikam. Jā, sasit kājt. Paldies liels jums. Jā, apavs atšķikāt. Liels paldies, es ļoti atvainojos. Paldies. Akurāt, jā. Paldies liels. Liels paldies, paldies. Liels paldies jums. Spasību, paldies, paldies. Jūp tvoju! Oi. Yes, thank you. Thank you very much. Thank you. Fuck. Мужик, ты угораешь, а? Это социальный эксперимент, да? Нет. Да. Чувак, ну не смешно, но в натуре, но второй раз. Бля, YouTube VR. Я выйдем. Класс. Сосовая что-то? Я помахать. Куда? Хочу посмотреть.
Куда? Лапс, лапс, лапс. Палдес, палдес. Чао. Что это? Что Es atvainojos. Vai jūs visu vienu stanis man? Aiziet. Nu, ko skatītāji, ir noslēdzies šis sociālais eksperiments, un kā jau jūs redzējāt, bāržīs ļoti labi notēloja. Paskatieties, parādi bāržī. Kādas viņam ir rokas pēc šī sociālā eksperimenta? Vienkārši super, manuprāt, viņam ir ļoti liels talants uz šo. Un jā, kā jau mēs tikko pārliecinājāmies, bija daudz atsaucīgie. Bija arī neatsaucīgie. Jā, bija arī daudz neatsaucīgie cilvēki, kas nepalīdzēja baržiem savākt šīs lapiņas. Jā, tāpēc, nu, žēl īstenībā, ka nebija mums 100% palīdzēšanas gadījums katrā situācijā, bet, nu, jā. Tik un tā, no lielākā daļa bija tie, kas palīdzēja baržiem. Liels paldies, ka noskatījāties mūsu šo sociālo eksperimentu. Atcerieties, baržie visi linki ir aprakstā, tāpēc droši piesakojiet baržiem viso sociālajos tīklos un tiksimies jau kādā no jaunajiem videoklipiem cienījumie. Tāpēc, lai jums veicās un uz redzēšanos! Peace! Auldons TV! Fuck yeah.